Oho, kas tik nebija jādara gada autovadītāja konkursa otrajā pusfinālā Ventspilī? Jābrauc ar kartingu sacensībā. Jādzēš ugunsgrēks. Jāstūrē jaunu Toyota pa trasi. Un jāmēģina trāpīt līkumā ar maršrutu autobusu. Nu, vēl bija jāzina satiksmes noteikumi un citas prātīgas lietas, bet kopumā gāja jautri. Un tie, kuriem klājās vislabāk, tika pie iespējas startēt finālā rudenī Rīgā un izcīnīt titulu Gada autovadītājs 2014 un tikt pie nopietnām balvām, kā piemēram velosipēda no veikala X-Sport. Svarīgi atcerēties, ka šajā konkursā jābrauc arī ar kārtīnu. Tas ir gan šī konkursa uzdevums, gan ātrākajiem iespēja startēt Red Bull kartfaitā. Arī tie, kas startēs gada autovadītāja konkursa nākamajās kārtās, varēs izpildīt to pašu. Interesanti, ka kartingu braukšanā un cīņā par dalībnieku kartēm uz Red Bull kartfaitu labākais rezultāts bija meitenē Justīnai Sarčēnukai no Ķekavas. Bez starp 2., 3. un 4. vietu bija tikai pa vienai sekundes simtdaļai. Tādēļ organizētāji pieņēma lēmumu šoreiz izsniegt nevis 3, bet 4 Ticket to Ride dalībnieku kartas. Sportiskākajā konkursa disciplīnā visiem priekšā divas meitenes – čaļi saņemās. Protams, ka konkursa būtiska disciplīna ir dažāda figūra izbraukšana ar vieglu automašīnu. Bet te svarīgi ir visu izdarīt precīzi, nevis ātri. Tāpat arī konkursantiem jāzina, kā mašīnai nomainīt riteni un pārbaudīt eļļas līmeni motorā. Arī 21. Gadsimtā tas reizēm ir būtiski. Interesantā veidā notika ugunsdzēsības iemaņa pārbauda. Sākumā tests, tad lekcija, lai saprastu, cik maz mēs tomēr zinām. Kā dzina FN servisa pārstāvs Jānis Riekstiņš, šoreiz testā bija daudz kļūdu. Lielākā daļa pareizi atbildējas aptuveni uz pusi no jautājumiem, bet daži salasījuši pat 8 kļūdas. Ugunsdrošības lekcija un ugunsdzēšamo aparātu izmēģinājumi notika pēc testa atbilžu apkopošanas, tāpēc mājās dalībnieki devās jau ar krietni labākām zināšanām. Sevišķi pārsteigumi šoreiz bija sarūpējis uzņēmums Ventspils Reiss. Vispirms viņu šoferīši izpildīja veiklības braucienu paraugdemonstrējums ar autobusu, bet pēc tam 12-metrīgajam starpilsētu lainerim pie stūra sēdās konkursa dalībnieki – 5 labāko rezultātu īpašnieku auto veiklības braucienā. Ventspils Reiss valsts priekšsēdētājs Artūrs Lieģis stāstīja, ka līdzīgi veiklības braucienu uzņēmuma autobusu šoferiem tiek rīkot vairākus gadus. Ļoti atzinīgi novērtēja jauniešu sniegumu pie lielā autobusu stūrs un izteica cerību, ka nākotnē kāds no viņiem savu dzīvi var atsaistīt ar autobusu vadītāju profesiju. Nu lūk, un tāpēc braucieniem ar mašīnu un kartingu pēc cīņas ar uguni un lielu autobusu noskaidrojās pusfināla uzvarētāja. Kā jau teicu, kartingos divas ātrākās bija meitenes, un izrādījās, ka arī dienas kopvērtējumā ātrākā bija Justīna Sarčēnuka no Ķekavas, viņai pirmā vieta. Otrajā vietā Girts Šurma no Skrūnas, trešais Rihards Kuģis no Saldas, nākamie pusfināli 17. augustā Jēkabpilī un 28. septembrī Rīgā. Uz tiem vēl var pieteikties. Gada autovadītājs.lv